tā viena monētiņa bija ļoti vērtīga. Un tagad? Nu, nē, Ome nopūtās. Tagad naudiņām nemaz vairs nav vērtības. Tagad ir papīra naudiņa un par centu. Par to vienu monētiņu vispār neko nevar nopirkt. Naudiņai nav vērtības, diemžēl. Bet tu varēsi man nopirkt mašīnu? Protams, mīļais, es taču apsolīju. Kā bērnam saprotamā valodā pastāstīt par vēsturisko valūtas maiņu Latvijā, mūsu valsts karoga un ģerboņa rašanos, par to, kāpēc svinam Lāčplēša dienu un kas ir tie cilvēki, kas ikdienā sargā mūsu valsti? Atbildes uz šiem jautājumiem rodamas rakstnieces kuldīdznieces Dacis Priedes grāmatā Mana mīļā Latvija, kas savu atklāšanu īsi pēc 3. Adventa piedzīvoja Kuldīgas mākslas namā. Šī ir Dacis 12. Grāmata. Tajā lasāma pašas rakstnieces saruna ar mazdēlu Marku par mūsu zemi, cilvēkiem un mīlestību. Tā sarunas jau viss bija manī. Un tad es daļu uzrakstīju, un tad mēs runājām par dažādām tēmām. Un tad viņš sāka vēl vairāk jautāt, piemēram, par 25. Martu, kas ir izsūtīšana. Tur mēs norunājām tā, ka man pietiktu divām grāmatām. Mēs visu dienu nopļāpājām. Mēs apskatījām arī visas Latvijas baznīcas, un tur bija jautājuma gūzma tā, kā maz neliekas. Un, nu, viņš man tāds ir, nu, tāds īpašs. 10 gadus vecais Marks savu dzīves lielāko daļu šobrīd aizvada Rīgā, mācoties Rīgas Angļu ģimnāzijas 4. Klasē. Puisis atzīst, ka šī Omītes grāmata viņam ir ļoti īpaša, un ne jau tāpēc, ka viņš tajā ir viens no galvenajiem varoņiem. Vislielākais prieks Markam ir par abu kopējo radošo darbošanos grāmatas tapšanas laikā. Tehniski pārsvarā visu darīju Ome. Es laboju kļūdas un teicu, kas man labāk patīk. Mums vienmēr ir ko darīt. Viņa ir forša. Katru otro nedēļu es braucu pie viņas ciemos, kad ir brīvlaiks, pavadu katru brīvu brīdi ar viņu. Nu, viņa man ir kā es pats. Viņa man ir mana sirds. Tā kā grāmata domāta ne tikai vecākiem un vecvecākiem, bet arī bērniem, tad tās beigu daļā rodami arī vairāki interaktīvi uzdevumi. Gan tos, gan pašu sarunu ilustrācijas grāmatai veidojusi māksliniece Guna Zandere. Laikam jau bija ļoti viegli, jo tad, kad, man liekas, ik viens cilvēks vienalga, vai viņš ir mākslinieks, vai viņš nav mākslinieks, kad viņš lasa, viņš vizualizē. Un tieši tā arī bija man. Es lasīju Dacis tekstu un man uzreiz tās bildes pašas nāca galvā un vajadzēja tikai izvēlēties, kur likt papīrā un kur ne. To, ka grāmata izdevusies ļoti sirsnīga, atzina arī svinīgā pasākuma apmeklētāji. Tas ir ārkārtīgi vērtīgi, ka šī grāmatiņa būs tāds labs piemērs tiešām kā rokas grāmata. Man pat gribas teikt daudziem, kā būvēt ģimenes attiecības. Kā mīlēt vienu otru, kā mācēt, paskaidrot pasaules būtību. Un tas ir ļoti labi, ka mums nav jālasa kādu svešu autoru grāmatas un ka mums ir te pati dzīves piemērs. Un pašai ir maziņš dēliņš, nu mazāks nekā Marks, un es jau domāju, ko es kā varētu arī ar viņu parunāt par tādām lietām, ko bērni jautā, kāpēc, tā kā... Priekš manis tas ir ļoti vērtīgi, un visas Priedes grāmatas ir tādas, ko viegli lasīt un uzreiz saskatīt, nevis tikai kā romānu, ko nolikt plauktiņā, bet ko tu var izlaist caur sevi. No sākuma es domāju, ka tas ir vairāk tā kā mammai, ka man tas neinteresēs, bet tā kā es izlasīju šo mazo aprakstu uz grāmatas, un es nezinu, man gribējās palikt, zināt, kas tur tā vairāk ir iekšā. Šī grāmata man tiešām aizkustināja. Nezinu, laikam jau patīk. Lai arī grāmata nu pat tik izdota, ļaužu interese par to ir tiešām liela, pat aiz Latvijas robežas. Ar šo grāmatu un Marku mēs nākamā gadā braucam uz īriju pie īru latviešiem. Jau nākamgad. Par šo grāmatu ir izrādījušas interesi vēl trīs vēstniecības. Es nesaukšu viņas vārdos, lai, nu, kā saka, nenoskaustu, jo tur vēl nav pilnīgi skaidrs atbildes. Ir skaidrs, ka grāmata ceļos noteikti uz Angliju, Vāciju, Ameriku.
Ja cilvēkiem šī grāmata šķitīs vērtīga un būs nepieciešama, nākotnē Dace kopā ar mazdēlu plāno radīt tās turpinājumu. Taču tas nebūtu nav viss. Rakstniece atzīst, ka rindā uz izdošanu gaida arī vairāki citi viņas darbi. Maruta Dene, Ivo Peršavicis, Skrundas televīzija. Lūdzu! Paldies!